Re, viss ēters ir te! Es mīlu Latviju un es mīlu Ievu. Ar šādiem vārdiem Rīgā Igaunijas prezidents Tomass Hendriks Silves sāka savas jaunības mīļāko dziesmu izlases atvēršanas ballīti. Daļa no disku pārdošanas ienākumiem tiek tērēta, lai piepildītu smagi slimu bērnu sapņus un plašākā ieskīnces sižetā. Es mīlu Latviju. Es mīlu Ieva. Ar atzīšanos mīlestībā savai latviešu saderinātajai Ievai Kupcei Aizsardzības ministrijas Nacionālās kiberdrošības politikas koordinācijas nodaļas vadītājai Igaunijas prezidents uzsāk kārtīgu ballīti. Viņš pats ir pie DJ pults un jau otrās dziesmas laikā dejo daudzi. Prezidenta jaunības dienu maksimālismu izlase ir Ilvesa jaunības dienu glābšanas riņķis. Viņš vairāk kārt ir uzsvēris, ka trakajos pusauģu gados viņu izglāba rock'n'rolls. Tagad daļa no šī rock'n'rolla pārdošanas ienākumiem tiks ziedot, lai piepildītu smagu slimu bērnu sapņus Igaunijā. Mana sapņu diena, tā sauc fonds, kurš uzklausa smagu slimu bērnu vēlmes un cenšas tās īstenot. Bija bērns, kurš sapņoja par braucienu ar helikopteru. Viens atkal gribēja satikt prezidentu. Šo sapni piepildījām ātri. Meitenīte atbrauca mani satikt, es viņu izvedāju pa savu pili, parādīja, kur strādā iepriekšējie prezidenti. Protams, arī helikoptera noma maksā naudu, tāpēc priecājos par katru, kurš šo disku nopērk. Kopš Ilves paziņoja, ka precējas latviešu meiteni, viņa abi privātā dzīve ir kameru un fotoaparātu uz zibspuldžu gaismā. Ievadzinusies, ka Ilves mācās latviešu valodu. Kā jums iet ar latviešu valodu? Nē, vēl nē. Bet zinu vairāk nekā vārdu saldējums. Savulaik paziņojot, ka Latvijā saldējums ir garšīgāks, Igaunijas prezidents pamanījās izraisīt nelielu starptautisku saldējumu ražotāju konfliktu. Nākamgad augustā viņa prezidentūras termiņš beidzas, un tad viņš atkal varēs dzīvot savu dzīvi. Aikīns, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.